Labdien! Vasali! Tu jau izdarīji to, ko es būtu vēlāk darījis, apjautājies, no kurienes jūs esat. Bet jāsāk ar to, ka es šodien uzzināju, ka man nav paveicies. Es kā jau trešais bērns savai mātei piedzimu mazliet ātrāk vakar. Un neizvilku līdz 1. septembrim. Es esmu dzimis naudas Jelgavā. Te ir kāds no Jelgavas? Ir, daži ir. Pilsēta, kurā, ja runā latviski, tad latviešu literārijā valodā. Es augu ģimenē, kurā, nu vai drīzāk vidē, kurā runāšana izloksnē tika uzskatīta par darba ļaužu, par vienkāršo ļaužu valodu, ka tie jau nav izglītoti, tie nav samācījušies literāro valodu. Par to arī būs stāsts. Tad varētu kādu bildi uzlikt. Tur būs tādas bildes, kurām nav jēga, bet viņas man stāsta, par ko man ir jārunā. Jā. Un tad jūs apmēram saprotat, kāds es biju. Nu, es bērnībā, tas, ko es zināju par izloksnēm, bija tas, ka mana māte, manam tēvam šatad teica, nav zibins, ir zibens, nav ciris, ir cirvis. Visu dabūja laukā, bet tad, kad ir negaiss, tad zibins ir palicis zibins. Liekam nākamo bildi. Jau mazliet pateicu priekšā. Mans tēvs ir no Kārķiem. Celiet rokas droši, kas zina, kur ir Kārķi. O jā, kādi četri. Un tagad celiet rokas tālāk tie, kas saprot, nu Kārķi ir netālu no Dakstiem. Tur pat Ērģeme. Jau labāk Turna. Omuļi. Tas ir starp Valku un Rūjienu. Nu, redzis, vai ne? Cita bilde pavisam. Akmiņuka pilei nepietiek, es cēlīšu istabīnu. Es nocētu simtu koku, bet pilei nepietiek, es cēlīšu istabīnu. Kas zibins spēr brangim kokim, tas nespēr istabīnā, ka vēš pūš mežam pāri. Silts mums istabīnā. Man ir tik daudz prieka, bet smieklim nepietiek, ka nāc pie manim istabīnā. Man ir tik daudz vādu, bet stāstim nepietiek, ka tu ir manā istabīnā. Kas zibins spēr brangim kokim, tas nespēr istabīnā. Vēš pūš mežam pāri, ir silts mums istabīnā. Man ir tik daudz duka, ka visim nepietiek, man pietika istabīnai. Man ir tik daudz sapiņu, ka tevis nepietiek, ka tu iatstāši istabīnu. Kas zibins spēr brangim kokim, tas nespēr istabīnā. Ka vēš pūš mežam pāri, ir silts mums istabīnā. Paldies. Tad, kad jūs kādreiz aizbrauksiet uz Ērģemi, pieņemsim, un tad paklausieties Ērģemē, kā saka, tur saka, ies uz veikalu vai?
Un tad Rūjienā pabraucot 20 km un tur saka, vai es uz veikalu avēju? Tā ir atšķirība. Tā ir būtiska atšķirība. Un starp citu ļoti atšķirās ļaudis Rūjienā un Ērģemē vai Kārķos. Nieka 11 km. Labi, ne pa to stāsts. Mana māma ir no Vandzenes. Viņas dzimta ir no Vandzenes un kurš zina, kur ir Vandzene? Nu, to jau te kurzemniekiem vajadzētu zināt labāk, jā. Vandzene ir netālu no Dārtes. Turpat Lauciena. Tas ir starp Talsiem un Roju apmēram. Tur, kur cilvēki runā īs, neterē vārdus. Un ar tāmnieku mēli man ir, nu, kādreiz man sajauc galvu ļoti, jo mana vecātāva dzimta pēc kara atgriežoties no bēgļu gaitām, nedrīkstēja atgriezties savās mājās un viņus izdzināja pa visu Latviju. Divas vecātāva māsas dzīvoja Cēsīs. Tur nes pavadīju trimdā savus vasaras brīvlaikus. Un tad, kad šīs abas burvīgās dāmas, šarpās dāmas satikās, viņas runāja, protams, tāmnieku mēlē. Es godu vārds ļoti ilgi savā mūžā domāju, ka Cēsīs tā runā. Jā, mana mamma ir skolotājs meita un līdz ar to izlokšanai pati nav runājusi, bet teica, ka reizēm dārzā strādājot pie sevis domājot tāmnieku mēlē. Starp citu, vai zināt, kā var atšķirt vidzemnieku no kurzemnieka? To man kāds vīrs izstāstīja. Burtnieka krastā dzīvojošs vīrs, kurš 30 gadus no sava mūža ir piedzimis nav uz Talsu rajonā, bet tagad dzīvo 20 gadus jau Burtnieka krastā. Viņš teica, ka tas ir pavisam vienkārši. Latviešiem visi slikti visur. Tā ir tā lieta, pa ko mēs tā kā esam vienojušies. Tikai tā atšķība ir tāda, ka vidzemē pa to čīkst, bet kurzemē rēc, jeb smējās. Neticēsiet, bet man ļoti patīk vidzemnieki. Nu, man asinīs tomēr arī ir vidzemnieki, un es ieprecējos Raunā. Un tur es nonāku tajā ģimenē, kur sievas tēvs un sievas brāļi, nu, gara auguma, kārtīgi skaisti vidzemnieki satiekās pie galda un reāli izčīkstās. Viņi izdarīs tikpat daudz kā kurzemnieki, bet tas veids, kādā notiek saziņa, ir citādāks. Starp citu, vai zinājāt, ka tāmnieku mēlē nav nevienas skumjas dziesmas? Nu, viena ir es sarakstīju, bet jo mūzikā esam vidzemnieks. Tas bija to rīt, ka viņš atrāva logi. Redzē, ka es te nav. Viņš gan sauc, tukš bija pazaudējis to vārdu, kāds mani dots. Ja viņš pamat man bez vārda, kā lai es zinu, ka viņš man sauc. Ja viņš pamat pil bez vārda, ka tā lai augšanā kā lai. Man viņš nebija pazīstās. Viņš gan sauc, tukš es nedzirdēju to vārdu, kāds mani dos. Ja viņš pamat man bez vārdu, kā lai es zinu, ka viņš man sauc. Ja viņš pamat pil bez vārdu, tava jaukšanā kā lai plaiks mat vārdu, lai laipe kas māk. Kā lai plaiks mat vārdu, jo viņš pats bez vārdu nav. Kā lai plaiks mat vārdu, lai laipe kas māk. Thank you.
atklāt vārdu, jo pats laiks bez vārdu nav. Pats laiks bez vārdu nav. Nekas bez vārdu nav. Paldies, un tā gāja laiks, un es Jelgavā augu. Izaugu tik tālu, ka bija jādodās uz galvaspilsētu mācīties, un nonācu skolā, kur vienā kursā sabrauca 25 puiši no visas Latvijas. Gan no Palsmanes, no Gulbenes, no Kārķiem, no Rojas, no Talsiem, no... Vai ļoti daudz, un mēs bijām kādi septiņi daži rīdzinieki, un es jelgavnieks. Kas mēs tā kā bijām diezgan stipri pārliecināti, ka mēs kaut kādā mērā esam pārāki. Jo mēs runājam labā latviešu literārajā valodā. Un tas bija līdz brīdim, kad mana latviešu un literatūras valodas skolotāja palūdza uzrakstīt sacerējumu visiem tā, kā jūs runājat. Un tas ir vidusskolas laiks, un es sēdēju, un es domāju, cik garlaicīgi. Visi tagad kaut ko domā, ko viņš citādāk runā un kāpēc viņam kaut kas... Un man nekā. Kā runāja tā rakstu un parasti sacerējums. Bezcerīgi. Un droši vien, ka tā bija tāda pirmā apzinātā reize, ka man sāka likties, ka tās izloksnes nemaz tik trakas likti nav. Un tālāk jau... Sāku ar to ģitāru braukāt apkārt pa Latviju, un sākumu ar velosipēdiem. Mēs braucam katru gadu kādus 500 km, 8 dienas, mainām mūziku pret naktsmājām. Kopā nu jau 4500 km pa Latviju 8 gados. Pa ciematiem, pa nomalēm, prom no civilizācijas. Ja jūs, nu, es domāju, ka nu, jūs taču šeit arī esat tik dažādi šobrīd. Šeit sanākušie no visiem novadiem, es pieļauju, ka kāds cēlis taču arī ir. Un mēs taču esam neticami dažādi. Un tur es sāku saprast, ka mēs jau neatšķiramies tikai ar to, ka jocīgi runājam, bet ka tā jocīgā runāšana nāk kaut kur mums no lielākas lietas. Ka tas ir tikai spogulis, kas pasaka, ka mēs esam citādāki. Pirmo reizi es to pīstam sajūtu Salacgrīvā pie Skujanģis. Un Skujanģa man runā, un es zinu, ka viņš ir entajās paudzēs lībietis. Un es saprotu, ka mēs esam dažādi, ka viņa dzīves uztver ir daudz vienkāršāk. Bet mēs it kā runājam vienā valodā, bet mēs esam pilnīgi dažādi. Un skaisti, mēs varam sarunāties. Bet nākamais stāsts var likt, jā, un tagad jau skaidrs, uz kurienes dodos, uz Zasu. Kurš, nu, Zasa, tas ir netālu no Kaldabruņas. Nu, tas ir zem Dunavas, ja kartē tās, ka tur aizgāja visas bildes, nu labi, tā vairs nav Zasa. Arī tā pārcelto jau bija tikai uz Zasu. Tie ir sēļi. Ir kāds sēlis šeit? Ir. Es jums pastāstīšu, ka jūs nākamreiz brauksiet ciemos uz sēliju. To vajag darīt, jo sēli ir ļoti skaista, pirmkārt. Tiešām skaista. Un sēļi ir lieliski viena iemesla dēļ. Viņi nestrīdās. Goda vārds sēļi nestrīdās. Es mēģināju. Es godu vārdus provocēju speciāli ar tā kā pat šarps cilvēks ar tevi runā, un tu speciāli, pat zinot, ka tu nerunā to, ko tu domā, tu sāc runāt tā kā pretējo, un sēles apklust. Un tev liekas, ka, redz kā, man taisnība, patiesībā sēles vispār nav, viņam pilnīgi vienalga, ko tu esi runājis. Viņš pēc kāda laika darīs tieši to pašu, ko darīja, un, bet tā sajūta man bija ļoti labi. Brauciet uz sēli, un... Ja jau šurēt lēst, aiz augsim mētais ceļš, a kamaņi jau it būs, tā īšu ko pirmu reiz, a pošu laikas, ko tu sko lēst, lēst. Ir nasacelšus, lai namanētu, ko gaist, ko izgaroj, ko dzīst, klus. Šurēt lēst,
Krista leidzi aizplaus bols, a kamaņi jau ir bols, tā īšu napasauc. A pošu laiku es skatūs, ko leist leidz, ir nasacelšus, lai namanētu, ko gaist, ko izgaroj, ko dzīst, klusi. Moška jās samācās man no lēta, ko porplaust pori, na portraukti, i augt, i sasaplaukti būt. Moška jās samācās man no lēta, ko porplaust pori, na portraukti, i augt, i sasaplaukti būt. Citim. Un tā lēnā garā es braukāju un mācos. Patiesībā es vienkārši pirms kādiem 3 gadiem izdomāju, ka es gribu sarakstīt dziesmas izlūksnēs. Man tas likās interesanti, jo es klausījos un mēģināju dziedāt līdzi latgaliešu tautas dziesmām. Ir tāds latviešiem teiciens, ka katram latvietim pēc 3. Alus ir baba, ja vecā mamma latgalē. Man nav. Toties mani vēsturnieki rados un tur 8 paudzēs uz abām pusēm viskaut, kas ir apskatīts, tur ir viskaut kas. Tās ir kurzemnieku dzimtas, tas ir tie paši vidzemnieki un krievi, igauņi, un kas tik man tur noradojas. Latgaliešu nav. Bet tad, kad es aizbraucu uz Latgali, es jūtos citādāk. Pamēģiniet, teiksim, Īdeņā pie Macāna Jāņa ieiet. Tur jums nav uzmanīgi kā vidzemē, ka jūs ejat vidzemes sētā. Esat mēģinājuši, kad es svešā viensētā vidzemē ieiet. Tur vajag tā ļoti uzmanīgi. Jo tas vidzemnieks dara tā, iznāk saimnieks un nostājās vietā, kur viņam šķiet, ka tu viņu vēl neredzi. Viņš stāv un skatās. Un tu ļoti uzmanīgi ar labdien, vai jūs lūdzu nevarētu, un tad ļoti, ļoti prātīgi tu viņu izrušini. No tās viņas ētas istabā pie vidzemnieka visticamāk tu netiksi, bet papļāpāt varēsi. Starp citu vidzemnieki ļoti daudz zina par saviem kaimiņiem, tikai nekad nav bijuši ciemos. Kurzemē ir pilnīgi citādāk. Ja es sāktu Kurzemē, ieejot sētā ar labdien, vai jūs, ka es esmu tas un tas, vai jūs, tu ievesi apnicis. Tu vairs neesi cilvēks, nedod Dievs, tu vēl būs pieliecis galvu. Kurzemē tu ieejas sēdās, teiksim, Ventspils pusē, es gribu ēst. Un tu skaidrs, cilvēks grib ēst, iedod paēst viņam. Un normāli spraiga saruna, ar kurzemniekiem ir jāsprāgā. To jau mēs redzam gan pēc suitinēm. Tā saziņa viss ir caur sprāgāšanu. Man liekas, kā viņi nenosit viens otru, bet nē, diezgan labi turās. Laikam tās emocijas jau tajā sprāgāšanā ir izsprāgājušas. Bet pie latgaliešiem ir taču tā, ka mēs tur ieejam un tā kā aplieti. Bet iedomājies, ja mēs ieiet un viņi runātu literārajā valodā ar mums, man liekas, tas nedarbotos. Neplūstu vairāk. Tie Macāna stāsti, tad tie viņa sapņi un tas, kā viņš to uzbūr, viņi tad neskanēs literārajā valodā. Viņi uzreiz liksies, ka nepareizi vienkārši. Zinātniski tur nekas nav pierādīts, bet latgaliski drīkst. Tās valodas, tās mēles, tās izloksnes, taču arī viņas ir dzīves. Neviens viņas nav pierakstījis un apstādinājis. Tur jaunvārdi parādās daudz interesantākā veidā nekā literārajā valodā. Viens piemērs, mēs sēdējam tepat netālu Rucavā, arī kādā no filmēšanām, un sēžam jauniešu kompānijā, un viens saka, otram padod sklaižamo. Es zinu, ka nekur citur tikai Rucavā droši vien to vārdu atpazīst. Ir idejas, kas parādījās. Planšeta dators. Jo tajā pusē nosklaist ir dabisks vārds notraukt, vai tā kā tāda kustība. Un dabiski izveidojās jaunvārds, kas ir, foši, saprotams un ticams. Bet man jāsēž no savā Jelgavā vai tagad Siguldā un planšeta dators. Bezcerīgi. Es jūs ilgi nemocīšu pāris dziesmas.
ūdens ar mani liust, kūkstis kreit dabasus, jūdins, ka aizsaļs nav. A kūks, kas zimu liust, tisti mūs dabasus, sājīs, kod puķis plauks. La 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 laiva var pagaidēt, la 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 lai atspēdums napuerīt, la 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 laiva var pagaidēt, la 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 la. Kod vērdi greit, tī greit dabasūs, tīmā preidē, kod klausu es kāds. A vārds bez spīgeļa, tīs lidinosīs vīns, ik gaidēs, kod puķis plauks. La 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 laiva var pagaidēt, la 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 lai atspēdums napuerīt, la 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 laiva var pagaidēt, la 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 la. Un tagad es mēģināšu to visu savilkt kaut kādā vienā jēdzīgā bildē, ko es te runāju. Starp citu, man vēl jāpiemina malēnieši. Vienīgā reize, kad es tiešām neesmu sapratis, ko ar mani runā latviešu valodā, bija malēnijā. Tur kornetos pēdējā māja pie robežas, un onkulīts runā ar mani, un es nesaprotu neko. Es it kā saprotu, ka latviski, bet nesaprotu neko. Jo tā valoda tik skaista, ritmā tā, un mēs pausam, un pa. Un, bet tad kaut kad smadzenes to kodu nolasa, pēc kādām 15 minūtēm un sāk šifrēt, un pēc brīža jau skaties, var saprast onkuli. Nu skaidrs, ka savu meitu pa maitu es nesaukšu, bet forši tur bija. Un tas stāsts kopā, ko es stāstu, nu mēs esam dažādi. Skaidrs, ka pēdējā laikā mēs ļoti daudz, būsiet ievēru. Es domāju, ka būsiet pamanījuši, ka diezgan daudz runā par latviskumu. Latvijai 100, latvisks. Un man šķiet, ka mēs reizēm neizprotam to, kas īsti ir latvisks. Latviskais ir tā vienošanās starp sēli, latgali, vidzemnieku, lībieti, kurzemnieku, malēnieti. Tas, par ko mēs esam vienojušies, ka te mēs jūtamies vislabāk, visi kopā. Un, teiksim, matemātiku loģiski, ka mēs mācīsim literārajā valodā. Un latviešu valodu arī interesanti, bet literārajā valodā. Tāpat laikā, manuprāt, novadu mācība būtu labs risinājums. Runāt ar vietējiem bērniem. Šur tas notiek privātās iniciatīvas skolotāji, kas ir gatavi ziedot sevi un stāsta par savu vietu. Skaidrs, ka izloksnis pazudīs. Mēs taču pracamies krustu šķērs. Es esmu krustojumis. Es esmu krancis. Īsts latvietis. Un manuprāt, ir svarīgi to saprast to domu, ka tā vienošanās jau nenotika toreiz. Un nebeidzās tur toreiz. Viņi ir visu laiku. Un skaidrs, ka tas latgaliešu bērns droši vien mācās citādāk nekā tas kurzemnieks. Jo kurzemnieks 12. Klasē iespējams skolotājiem sasola arī pa muti, jo tā ir pieņemts. Bet skaisti mēs visi esam. Ja kāds zina kaut vienu neforšu vietu Latvijā, paceliet roku. Nu, labi, Ziepniekkalns neskaitēs. Un arī Ziepniekkalns tiem, kas dzīvo tur, ir brīnišķīga vieta, mājas. Viss nemocījušos vairāk. Mēs esam vienojušies par to, ka latviešu valoda ir skaista. Un kurš vēl labāk, ja Nīmans Ziedonis to ir mācējis savirpināt? Niekas sešās rindiņās pasakot to, kas katreiz aizved citā stāstā.
Tā kā velo mūzikā pēdējā savā braucienā pazaudēja mutis armoņikas, tad pierakstīju klāt Ziedoņa tekstam, jo sešas rindiņas drusku pa īsu dziesmai, pierakstīju klāt pats uz savus galvu, nu, savu tādu galvu vārdus, tur būs da-da-da-da-da un la-la-la. Es ceru, ka bija brīnišķīga diena jums. Bija? Kas kursten kāps debesīs, kā grib debesis piedumoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Kā vairāk nesacīšu, kā tikai vien proti. Man tur debesīs ir viena kaija.